Re, viss ēters ir te! Un no šodienas, lai piedalītos ceļu satiksmē, auto obligāti ir jābūt ziemas riepām ar protektora dziļumu vismaz 4 mm. Un jau šodien CSDD un Valsts policijas reidā stundas laikā tika apturētas trīs mašīnas, kurām tika atņemta tehniskās apskates uzlīme. Tas tāpēc, ka protektora dziļums bija mazāks par 3 mm. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Valsts policijai un ceļu satiksmes drošības direkcijas reidam pievienojamies šodien ap 14:00. Vien dažas minūtes vēlāk uz riepu kontroli tiek norādīts kādam taksometra šoferim. Nomērīts riepu protektora dziļums. Tas ir mazāks par 3 mm. Šai mašīnai numurzīmes tiks noņemts un būs jāiet atkārtota tehniskā apskate. Ceļu satiksmes drošības direkcijā norāda, ka šogad statistika ir ļoti bēdīga. Katra ceturtā apturētā mašīna ir ar neatbilstīgu riepas protektora dziļumu. Vadītājs vēl cenšas piedāvāt jaunas riepas atvest uz šejienu un tās nomainīt policijas acu priekšā. Man vienkārši klients tur gaida, tāpēc es te braucu, viņš vienkārši gaida, tas ilgi būs. Izskatās, ka tālāk tikai autodāju. Es nevaru turpināt braukt? Un tad man jāzara. Uz kuriem jūs evakuojas? Mēs ne, jums pašiem jātumās tālāk. No šī brīža riepas ir tādas, ka ir aizgurējās riepas ir nodalušas jau zem 3 mm. No 1. decembra tas nozīmē, ka uz ceļu kontrolā mēs aizturam numurzīmes, tas ir trešais vērtējums. Tālāk kustība ir aizliegta. Pēc dokumentu sakārtošanas kontrola atsāks. Jau pēc dažām pārbaudītām mašīnām stāvlaukumā iebrauc šis BMW. Tas apskats izgājis vēl pirms nepilna mēneša. Aizmugurējo riepu protektora dziļums ir kritiski zems. Cilkuma no 2 un cik ir jābūt? 4 minimums. Zem 3 mm jau tiek noņemta numurzīme. Cilkuma 0, reku. Un kas te tagad būs? Jā, man klēvu kaut kas. Teica, ka atņems numurus un būs jābrauc uz tuvāko iestādi viņam pakaļ, pēc tam jāiet skatu pa jaunam. Ceļu satiksmes drošības direkcijā stāsta, ka šogad vadītāji biežāk tiek apturēti ar neatbilstīgām autoriepām. Vien vakar, 2 stundu laikā, tika apturēti 6 auto, kuriem vēl arvien bija vasaras riepas. Bieži riepu protektors ir tikko pār 4 mm atzīmei, un riepas ir pat 8 gadus vecas. Tik vecām riepām gumija sakalst un kļūst cieta. Ja šobrīd, 1. decembrī, viņi ir 4 mm, atkarībā, protams, cik ikdienā veic garus ceļa gabals, bet tā ir maksimums 2 nedēļas un līdz mēnesim, kad skaidrs, ka viņi vairs nebūs atbilstoši. Lielākoties vainīgi ir servisi, jo es pagājuši neju uzliku, viņi man neko nepateica. Es vakar nopirku lietotas riepas, teica, ka tur ir 4,5 mm. Bet realitātē nav. Līdzīgi kā šī Mercedes markas auto, stundas laikā tas ir trešais, kurš paliek bez tehniskās apskats uzlīmes. Vadītājiem jābūt ir paškritiskākiem. Ir jāpaskatās tomēr tās automobiļa riepas stāvoklis, jo tad, kad notiek nelaime, tad atruna, kad vainīgs servises nelīdzēs. Katrs pats ir atbildīgs par to, ar kādu transporta līdzekli viņš pārvietojas pa ielu. Līdz šim šādas kontrolas bijušas Ropažos, Ogrē, Baldonē, Jūrmalā un Rīgā. CSDD reidus Latvijas pilsētās plāno veikt ikdienu. Dāvids Frenefelds, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.